Šīs dienas ceļazīme – kāpēc šodien ne? Vai manā dzīvē vispirms jāienāk salam, lai es prastu novērtēt siltumu? Vai man jākļūst slimam, lai es saprastu, cik dārga man ir veselība? Vai man jāzaudē cilvēks, lai uzzinātu, cik ļoti es viņu mīlu? Un kam visam vēl jānotiek, līdz es apjēkšu, cik dārga ir dzīve? Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu, par vēl vienu iespēju dzīvot. Arī visticamāk jau šajā dienā mēs piedzīvosim nevienu vien kontrastu, nevienu vien pretrunu, varbūt dažādas galējības, savās izjūtās, savās pārdomās, pārliecībās, novērojumos. Jā, šie kontrasti, pretrunas, galējības. Tas laikam mums, cilvēkiem, ir ātrākais un dabiskākais veids, kā sajust un novērtēt dzīvi. Jo patiešām, to, kas ir siltums, mēs vislabāk spējam novērtēt tad, kad esam sajutuši salu. To, cik dārga mums ir mūsu veselība, to pa īstam spējam apzināties tikai tad, kad esam kādā brīdī pamatīgi saslimuši. Un visbiežāk jau tikai zaudējums. Mums liek apzināties, cik ļoti mēs esam bijuši pieķērušies kādam cilvēkam. Un tad loģisks ir jautājums, kas rada varbūt mazliet bāžas un bailes, kam visam vēl būtu jānotiek, lai mēs apjēgtu, cik patiesībā dārga un svarīga ir dzīve, kuru dzīvojam. Palīdz Debes Tēvs mums šajā dienā par to aizdomāties. Ne tikai vienkārši būt, eksistēt, ļauties dzīves plūsmai, lai tā mūs brīžiem mētā augšā lejā, bet palīdz mums aizdomāties, ka izdarīt secinājumus par dzīvi. Mēs taču varam arī nosacīti mazās lietās. Mums nav jāgaida lielas traģēdijas, piemēram, lai saprastu apzinātos vērtīgo. Protams, ka mēs ejam cauri lielām traģēdijām tajā skaitā. Mēs ejam cauri dzīves kontrastiem, pretrunām un galējībām. Tā ir daļa no mūsu dzīves pieredzes. Un tieši tādos brīžos mēs arī viskaudrāk izjūtam to vērtīgo savā dzīvē. Šajā brīdī mēs aizlūdzam par visiem, kuriem dažādi iemesli dēļ, arī šajā dienā būs jāpiedzīvo šādas lielas galējības. Un varbūt arī pat traģēdijas. Mēs lūdzam, Kungs, dod spēku un izturību. Dod iekšējo apņēmību, tam visam iziet cauri. Palīdzi saglabāt veselo saprātu. Palīdzi saglabāt cilvēcību, sirds siltumu. Palīdzi, ka tādos brīžos aizvainojums, dusmas un naids
nesaplosa un nepārņem cilvēku savā varā. Palīdz mums, kuriem tajā brīdī tā dzīve ir nedaudz mierīgāka, nenoskatīties vienaldzīgi no malas, bet būt līdzās tiem, kuriem ir jāiet cauri šīm traģēdijām. Būt līdzās, lai atbalstītu, iedrošinātu, mierinātu, sniegtu kādu cerību. Debes Tēvs, mēs lūdzam, palīdz mums izdarīt secinājumus par dzīvi, par tās nozīmību, svarīgumu, daudz vienkāršākās un mierīgākās dzīves situācijās. Jā, tas ir līdzīgi, kā mēs brauktu ar savu mazo laiviņu pa jūru. Kādēļ, lai mēs nevarētu baudīt šo braucienu? Kādēļ, lai mēs nevarētu priecāties par šo iespēju, priecāties par savu laiviņu, kad apkārt viss ir mierīgs, kad ir skaists laiks, kad ir mierīgi ūdeņi, kad saule patīkami silda. Mēs taču varam apzināties dzīves skaistumu arī tādā mirklī. Mums nav obligāti jāgaida liela vētra, kas tei vai apgāž mūsu laivu, milzu viļņi, kas mūs biedē. Palīdz mums līdzīgā veidā raudzīties uz savu dzīvi. Ja vien esam pamodušies, ja vien ir jumts virs galvas, dienišķā maize, kāds tūs cilvēks, ja vēl spējam rūpēties, parūpēties paši par sevi un vēl kādu citu. Kādēļ, lai šī nebūtu laba un skaista dzīve? Kādēļ, lai mēs jau šodien to nevarētu sev atzīt un par to būt pateicīgi? Mēs lūdzam, Debes Tēvs, esi mums līdzās. Pasargā mūs no lieliem kontrastiem un lielām galējībām un traģēdijām, un vienlaikus palīdz mums novērtēt dzīves skaistumu, tavu žēlastību, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.